Re, viss ēters ir te! Bet vakar pirmo reizi Latvijas radio 4 ēterā izskanēja īpašs ziņu izlaidums ukraiņu valodā. Turpmāk tādi būšot divas reizes dienā. Kā stāsta Latvijas radio 4 direktore, šo ziņu mērķis ir izrādīt solidaritāti un sasniegt Latvijā dzīvojošos ukraiņus, kā arī tos, kuri mūsu valstī patvērsies no kara. Turpina Dāvids Freidenfelds. Ziņas Latvijas radio 4 ukraiņu valodā izskan divas reizes dienā, 10:00 no rīta un 6:00 vakarā, uzreiz pēc ierastā ziņu izlaiduma. Tās tiek veidotas no satura, kuru raida Ukrainas radio. Tās ziņas nav nu, tādā varbūt izpratnē kā pie mums kā ziņu izlaidums, jo šobrīd viņiem ēterā, Ukrainas radio ēterā jau vairākas dienas skan viens liels maratons. Katrs ziņu izlaidums ir ap 7 minūtēm garš. Šī esot pirmā reize, kad Latvijas radio 4 ēterā skan ziņas, kuras ierakstītas no cita radio ētera. Hrišķatek 26. Ukrainska radio. Саме в цій студії працюють адреса знайома з дитинства. Триває вторгнення Російської Федерації в Україну. Україна чинить опір. Diskusijas par to, vai šādi vajag rīkoties, neesot bijušas plašas. Latvijas Radio 4 kanāls nacionālajām minoritātēm. Un šobrīd ir laiks, kad viena no šīm minoritātēm, ukraiņu minoritāte, viņai šobrīd ir īpašas vajadzības, un tās vajadzības ir pēc informācijas. Pašlaik nav domāts par kādu konkrētu datumu, kad ziņas vairs neraidīt. Līdz šim Ukrainas radio ēterā jau vairāk kārt bijuši pārāvumi. Latvijas radio 4 norāda, ka ja pārtrūks sakari, iespējams meklē žurnālists, kuri darbu var turpināt un veidot saturu ukraiņu valodā šeit pat Latvijā. Dāvids Freidenfelds, Latvijas televīzija.